forši tā lietiņa, tā smaržo. Jā, pateicība Tev, Tēvs, par Taviem ceļiem. Paldies, ka varam pazīt Tevi. Paldies, ka varam pazīt savu radītāju. Paldies, ka Tu esi atstājis mums savu garu, savu svēto garu. Jā, lai mēs vispār varētu izprast, lai mēs varētu sajust Tavu sirdi un mēs varētu, jā, būt Tavi bērni. Jā, paldies, ka Tu, jā, neesi mūs vienkārši tā atstājis, bet, ka Tu neesi mūs pametis, bet, jā, ka Tu esi atstājis mums, jā, savu svēto garu, kurš atklāja to, kāds ir Jēzus, un ka mums nav jāiet savā spēkā. Jā, Tēvs, lūdzos, ka Tu velc katru vienu mūs pie sevis tuvāk klāt, pie savas sirds. Jā, ka mēs varam piedzīvot šo brīvību tā kā paši no sevis, no tā, ka viss ir atkarīgs tikai no mums. Bet mēs varam zināt, ka mēs šeit dzīvojam no Tavas žēlstības, jā, kā Tevis radīti, ka Tu mūs radīji, un Tu arī turi rūpi par mums, jā. Amen. Jā, Svētais Gars vadi mūs arī savā vārdā un palīdz mums to saprast. Jā, 66. psalms, slavas dziesma, pienesot pateicības upuri. Dziedātāja vadonim Dāvida, jā, dziesma, psalms. Gavilējiet Dievam jūs, visas zemes, dziediet viņa vārda godībai, veltījiet viņam, jo dižanu cildinājumu. Sakait Dievam, cik bijājami lieli ir Tavi darbi, Tavas varenības dēļ Tavā priekšā noliecas pat Tavi ienaidnieki. Visa pasaule, lai zemojas Tavā priekšā. Un dzied Tev, slavē Tavu vārdu, Sēla. Nāciet un raugiet Dieva darbus. Kas ir tik liels savā varā, valdīdams pār cilvēku bērniem? Viņš pārvērta jūru par sausumu, sausām kājām varēja iet pāri upei. Tādēļ mēs, lai priecājamies par viņu. Viņš ir tas, kas valda mūžīgi. Savā spēkā viņa acis nemitīgi vēro tautas. Nepaklausīgie necelsies ne mūžam, Sela. Slavējiet jūs tautas mūsu Dievu un lieciet skaļi atskanēt viņa slavai, kas mūsu dvēselei devis dzīvību un mūsu kājām nav ļāvis slīdēt. Jo Tu mūs esi pārbaudījis, saka Dievs, un esi mūs dzirdinādams kausējis, kā kausē sudrabu. Tu esi ļāvis mums sapīties tīklā, līdz smagas nastas uz mūsu kamiešiem, Tu esi licis cilvēkiem celties pār mūsu galvām. Mums bija jāiet ugunī un ūdenī, un tomēr Tu beidzot mūs esi izvedis labadībā. Es iešu Tavā namā ar dedzināmiem upuriem, es Tev pildīšu savus solījumus, kam manas lūpas ir atdarījušās, ko mana mute runājas grūtā brīdī. Es Tev nesīšu treknus dedzināmos upurus kopā ar aunu upuru smaržu. Es Tev sagādāšu vēršus un āžus, Sela. Nāciet klausājieties visi, kas Dievu bīstaties. Es jums stāstīšu, ko viņš ir darījis manai dvēselē. Es viņu piesaucu ar savu muti
un viņa slava bija uz manas mēles. Ja es netaisnību turētu savā sirdī, tad tas kungs visvarenais mani nebūtu uzklausījis. Bet Dievs mani patiesi ir klausījis, ir ņēmis vērā manas lūgšanas. Lai slavēts Dievs, kas nav atsacījies paklausīt manu lūgšanu, nedz novērst savu žēlastību no manis. Āmen. Jā, gavilējiet Dievam, jūs visas zemes, dziediet viņa vārdu godībai, veltījiet viņam, jo dižanu cildinājumu. Sakai Dievam, cik bijājami lieli ir tavi darbi, tavas varenības dēļ tavā priekšā noliecas, bet tavi ienaidnieki. Visa pasaule, lai zemojas tavā priekšā un dzied tevi, slavē tavu vārdu. Nāciet un raugiet Dieva darbus, kas ir tik liels savā varā, valdīdams pār cilvēku bērniem. Viņš pārvērta jūru par sausumu. Sausām kājām varēja iet pāri upei, tādēļ mēs, lai priecājamies par viņu. Viņš ir tas, kas valda mūžīgi savā spēkā. Viņa acis nemitīgi vēro tautas. Jā, nepaklausīgie necelsies ne mūžam. Slavējiet jūs tautas mūsu Dievu un lieciet skaļi atskanēt viņa slavai, kas mūsu dvēselē devis dzīvību un mūsu kājām nav ļāvis slīdēt. Jo tu mūs esi pārbaudījis, saka Dievs, un esi mūs dzidrinādams kausējis, kā kausēs sudrabu. Tu esi ļāvis mums sapīties tīklā līdz smagas nastas uz mūsu kamiešiem, tu esi līdz cilvēkiem celties pār mūsu galvām. Mums bija jāiet ugunī un ūdenī, un tomēr tu beidzot mūs esi izvedis svabadībā. Nāciet klausēties visi, kas Dievu bīsties. Es jums stāstīšu, ko viņš ir darījis manai dvēselē. Es viņu piesaucu ar savu muti, un viņa slava bija uz manas mēles. Ja es netaisnību turētu savā sirdī, tad tas kungs visvarenais mani nebūtu uzklausījis. Bet Dievs mani patiesi ir klausījis, ir ņēmis vērā manas lūgšanas, lai slavēts Dievs, kas nav atsacījies paklausīt manu lūgšanu, nedz novērst savu žēlastību no manis. Āmen. Lai slavēts Dievs, kas nav atsacījies paklausīt manu lūgšanu, nedz novērst savu žēlastību no manis. Āmen. Jā, Tēvs, slava Tev, ka pat mēs varam savos pārbaudījumos Tevi slavēt, un ka Tu esi mūs pārbaudījis. Un ka tā ir žēlastība, ka dažreiz ir šīs nastas bijušas, tā kausēšana, viss tas grūtums. Jā, lai mēs redzētu, ka mēs nenieka nevaram bez Dieva. Mēs nenieka nevaram. Jā. Dievam atliek tādu mazo pirkstiņu tikai pakustināt, un mēs jau zinātu, ka šis viss ir no viņa žēlastības. Un jā, Tēvs, mēs pasakamies par visu, Tēvs, kas ir mūsu vedis tuvāk Tev, licis atzīt, ka Tu esi Dievs, ka Tu esi radītājs, ka mēs esam tikai radījumi. Paldies par to, ka Tu esi vilcis mūs pie sevis, kad ka mums ir bijuši šie pārbaudījumi, ka šīs grūtības, un caur kurām mēs esam varējuši ieiet šajā pestīšanas atziņā un saprast, ka mēs esam radīti, ka mēs neesam paši Dievi, un ka mēs varam iet uz debesīm, un paldies par Tavu pestīšanu, paldies, jā, paldies, Tēvs, paldies, ka Tu mūs vadi, ka mēs varam Tevi slavēt, jā, paldies, Tu esi varens, Tu esi tas, ko Tu saki, kas Tu esi. Tu mums atstāji savu garu, un tikai no svētā gara var būt visi šie augļi. Ne no viena cita gara uz šīs pasaules, ne no viena, nekāda cita garīguma. Jā, kā vienīgi no Tavas svētā gara var būt mums šie visi augļi, kas ir rakstīti. Miers, prieks, mīlestība, lēnprātība, labprātība. Ka Tu esi mums devis skaidra, saprāta garu, spēka, mīlestības un savaldības skaidra, saprāta garu, jā. Tikai no viena gara, no svētā gara mēs varam saņemt visus šos augļus. Jā, mēs pieķeramies Tev no visas savas sirds. Jā.
Jā, lai visiem brīnišķīga šī diena, lai svētais gars vada, lai iepriecina, lai ved dziļāk, lai ved tālāk, lai varam būt tajā vietā, kurā visas upes plūst. Gribu būt tajā vietā, kurā žēlastība līst. Slāva tev, kungs.